ar to drive, ar kādu, teiksim, viņi nodarbojas ar biznesu un to savu lietu attīst līdz pat tam, kad nomaina uzvārdu no uz savu brendu uzvārdu, ja, teiksim. Tādi cilvēki jāceļ saulē. Kurš šogad paveicis visvairāk? Iemetis izšķirošo metienu vai visbiežāk bijis uz žurnāla vākiem? Lielais jautājums – kurš ir Latvijas gada cilvēks? Ja mēs runājam par Latviju, es tieši domāju par šo tēmu un es teiktu tā, ka mana gada personība, padomājot, paskatoties gadu atpakaļ, šo gadu, teiksim, kas ir noticis, noteikti nebūs nekas publiski ļoti zināms un populārs, vai tas būtu, nezinu, prezidents vai ministrs vai kāds sportists. Es teiktu, ka mēs kopumā sabiedrībā nepelnīti neredzam tos, kas mums pelna naudu, kas veido budžetu, kas šajos apstākļos riskē, nodarbojas ar biznesu. Es teiktu, ka tieši šī daļa, kad teiksim, no uzņēmēja pozīcija vai vieta sabiedrībā netiek pienācīgi novērtēta, gan saprotot, kas veido šo nodokļu plūsmu, no kuras dzīvo viss sabiedriskais sektors, pensionāri un tam līdzīgi, gan to, kad no šiem cilvēkiem, cik daudz viņi būs tādi, cik viņi būs ambiciozi un aktīvi, būs atkarīgi visa mūsu nākotne finansiālā, jo bez naudas, lai kā mēs gribētu nesenāk izdzīvot. Tad es teiktu, ka mana gada personība būtu uzņēmēja Alise Greisi, kas ir varbūt nav populāra, teiksim, nav zinām sabiedrībā daudz, bet ir jauna uzņēmēja, kas nodarbojās ar pārtikas produktu ražošanu, ar muslī ražošanu un ir tik ambicioza un aktīva, kad redzot, kā viņa attīstījās gadus, nezinu, septiņas atpakaļ, virtuvē jauca muslī, kurus mēģināja, teiksim, tepat pārdot mairažošanas statusā, šobrīd ir uzdrošinājusies paņemt kredītu, piesaistīt finansējumu, būvē pamatīgu fabriku, nodarbojas ar eksportu, katru gadu audzē apgrozījumu, spēcīgi eksportā, tajā pat laikā mācās universitātē pārtikas tehnoloģiju, kas ir pilnīgi no jauna viss. Ar to drive, ar kādu, teiksim, viņi nodarbojas ar biznesu un to savu lietu attīst līdz pat tam, kad nomaina uzvārdu uz savu brendu uzvārdu, ja, teiksim. Tādi cilvēki jāceļ saulē, jāparāda, ka var no mairažotāja kļūt par pamatīgu uzņēmēju, var strādāt, eksportēt, attīstīt ekonomiku, šeit ticēt, ka to var šeit izdarīt par spīti nelabākajai videi priekš biznesa radīšanas šeit, un šādi cilvēki ir jārāda un jāceļ. Mums tam nevajag tikai sportistus vai politiķus, ja, priekš gada cilvēki. Tas būtu mans tāds redzējums, kas būtu jāpaceļ un jāparāda.